Re, viss ēters ir te! Plašā operācijā, kas vienlaikus notika Latvijā un Lietuvā, aizturēti vairāk nekā 100 cilvēki. Viņi saistīti ar starptautisku zvanu centru, un tā mērķis bija naudas izkrāpšana, piedāvājot to ieguldīt nēsošās platformās internetā. Tā Viltus brokeri ik mēnesi ieguva vairāk nekā 3 miljonus eiro. Un, lai gan zvanītāji bija vietējie, apkrāpto vidū mūsu valsts iedzīvotāji nav. Tieši pēc šāda principa krāpnieki darbojas visā pasaulē un plašāk aizkīnas reportāžā. Kadri kā no asa sižeta filmām. Tā pagājušo ceturtdienu reizē tika pārtraukta divu telefonu krāpnieku Viltus brokeru centru darbība Rīgā un viena Viļņā. Rokas augšā, augšā rokas! Rokas augšā! Viltus brokeri, izmantojot dažādas tīmekļa vietnes, piedāvāju ieguldīt finanšu līdzekļus reāli neeksistējošos finanšu instrumentos. Viltus brokeri ir mūsu pašu Latvijas iedzīvotāji. Centrā strādāja arī Ukrainas un Baltkrievijas pilsonis. Viņu galvenais ierocis bija valodas zināšanas. Struktūra kā lielam uzņēmumam – 4 departamenti. Zvanītāji runāja krievu, angļu, poļu un hindu valodās. Apkrāpti bija Eiropas un trešo valstu iedzīvotāji. Visa informācija tika šifrēta. Taču ir viens likums – neapkrāpt vietējos, lai maksimāli mazinātu attiecīgās valsts likumsargu iesaisti. Latvijas pilsoņi, tātad iedzīvotāji nav cietuši, bet jāsaka, ka tas ir arī tas fenomens, ka šie te saucamie zvanu centri darbojās tādā veidā, ka savā valstī nav šie te cietušie. Operācijas laikā Latvijā aizturēja 80 cilvēkus, taču reālie zvanītāji nav aiz restēm, apcietināti darba organizētāji, 4 cilvēki un veikta aresti arī banku kontiem un greznai dzīvei. 25 aresti banku kontiem Latvijā un ārvalstīs, 4 uzņēmumu kapitāla daļām, 3 luksus klasus transportlīdzekļiem, 4 nekustamajiem īpašumiem, kuru kopējā vērtība ir vairāk nekā 300 tūkstoši eiro. Turpmāk mums šajā krimināla procesā būs ļoti ilga izmeklēšana un ļoti apjomīgas izmeklēšanas darbības, tā skaitā arī ar ārvalstu sadarbības partneriem, jā. Bet tas pirmais moments un pirmais itiens ir bijis ļoti būtisks, un mēs pamatot varētu ar to lēpoties. Taču telefonu krāpnieki no citām valstīm turpina apzakt Latvijas iedzīvotājus. Tā vakar policijā saņemta ziņas, ka atkal kāds zaudējis lielu naudu. Zvans no šoreiz no Igaunijas numura izkrāpti 40 tūkstoši eiro Latvijas iedzīvotāji. Esiet ļoti uzmanīgi. Nav ķīseļa upes ar manā krastiem, ja, kur ieguldot kaut kādu savu sūri grūti nopelnīto naudiņu, pēkšņi notiks brīnums un jūs kļūsiet stāvus bagāti. Savus personas datus, PIN kodus, paroles vai jebkādus citus ciparu un burtu virknējumus, kas ļauj piekļūt jūsu bankas kontam, izpaust nedrīkst pilnīgi nevienam. Šāda informācija grib iegūt tikai krāpnieki. Bankas darbinieki neko tādu pa telefonu jums nekad nejautās. Aiki Incēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Jautīt.